Valstiskuma stiprināšana, tautsaimniecības un izglītības nozares attīstība – pamats Latvijas rītdienai. Profesionālā izglītība, amata prasmes ir, bija un būs labas karjeras sākums. Jēkabpils novadā, Jēkabpils agrobiznesa koledža ir vienīgā profesionālā izglītības iestāde, kas piedāvā izglītību gan vidējā, gan īsā cikla augstākajās izglītības programmās 17 dažādās profesijās. Nenoliedzami tas ir iegūms uzņēmējiem, tas ir pienesums tautsaimniecības attīstībā. Svarīgi apzināties, ka ikviena Jēkabpils novada iedzīvotāja līdzdalība attīstības procesos ir pienesums novada attīstībai kopumā. Tas ir tik vienkārši. Nāc uz vēlēšanām, izdari izvēli un esi līdz atbildīgs Jēkabpils novada attīstībā.